Sveicināti! Iepriekšējā raidījumā dzirdējām, kā Kurzemes hercogistes Biržu ciemā aizvedīja hercoga Jēkaba laikus, kā saskārās ar kariem un sērgām pēc tiem. Arī Napoleona kara laikā Birži dabūja redzēt gana posta. Šajā reizē paklausīsimies, kā pēckara laikos ciemata iedzīvotāji sāka pamazām atjaunot savu turību un tiekties pēc zināšanām. Ceļš nebija viegls, taču tas vainagojās ar panākumiem, kuru rezultātā latvieši ne tikai kļuva turīgāki un sāka vākt savas gara mantas, bet arī spēra savus pirmos soļus uz pašnoteikšanos. Citāti ņemti no grāmatas, laika saknes vērojot, vēstījums par salas novadu. Norādes uz stāsta iepriekšējo daļu atstāšu komentāros. Bet nu, atpakaļ pie biržiem 19. Gadsimta sākumā. 1806. Gadā uz biržu un salas draudzi atnāk strādāt mācītājs Jākabs Florentīns Lundbergs, kurš 1837. Gadā kļūst par Sēlpils iecirkņa prāvestu. Viņa ieguldījums ne tikai baznīcas nešanā, bet arī saimnieciskās dzīves uzlabošanā un sakārtošanā, cilvēku audzināšanā, ir milzīgs. Kā atzīst pētnieks P. Lapiņš, Lundbergs ir tulkojis grāmatu Ciems, kur zeltu taisa, un ļoti daudzus faktus pārņēmis no toreizējās biržu apkārtnes. Lundbergs vienā no saviem pēdējiem rakstiem sniedz biržu un salas draudžu stāvokļa raksturojumu, kādu viņš atradis draudzēs ienākot par mācītāju. Tas ir 1806. Gadā. Abās draudzēs nav nevienas pagasta skolas. Lasīt prot tikai 100 cilvēki starp draudzes locekļiem. Izplatītas tikai 12 bībeles. Mirušos glabās šur tur, kur pagadās. Iesvētītu kapsētu nav. Dažās svētdienās baznīca tukša. Starp iedzīvotājiem stipri izplatīta dzeršana. Svinības notiek ar lielu dzeršanu, tajās tērē naudu un bojā veselību. Ir gadījumi, kad kāzās par degvīnu izdod 50 pūru rudzu. Valda dziļa mājticība, kas aptumšo ļaužu prātus. Viņi cer saņemt lielāku svētību no svešu baznīcu kungiem. Ramdē dodas pie tiem ar aizlūgumiem iesvētīt maizi, gaļu un citus ēdamos, nolādēt skauģus un ienaidniekus. Iedzīvotāju materiāla apklājība arī ļoti zema. Mājas ir nejaukas un neapkoptas. Daudzās vietās cilvēki dzīvo kopā ar lopiem tumšās rījās. Īpašas istabas rati sastopamas. Abās draudzēs tikai trīs istabas ar skursteņiem, glāžu logiem un priekšnamiem. Pārējās dūmu izlaišanai ierīkoti divi vai trīs caurumi, kurus aizšauj ar galdiņiem. Kad mācītājs apmeklē draudzes locekļus mājās, vecākus tur neatrod. Bērni aizbēg, lai gan par savu ierašanos sludinājas baznīcā. Rekrūšas kara klausībai ķer nakts laikā. Daži no viņiem bēgdami mežos apsaldē kājas un rokas. Vīru, sievu un jaunavu apģēps neglīts. Baznīcā nāk pastalās un vīzās. Visā draudzē tikai trīs pāri zābaku. Sievas nēsā lielas smicas no lapsu ādas, arī vasaras laikā. Jaunavas izskatās bālas, retai ir gluda un sārta seja. Pie šādas dzīves rodas dažādas slimības. No ievietotiem latviešu avīzē ziņojumiem par biržu un salas draudzēm redzams, ka dažādas sērgas bieži plosās un prasa daudz upuru. Lundbergs, lai mazinātu šo postu, sniedz baznīcā aizrādījumus, kā izsargāties no sērgām, dod norādījumus, kā apieties ar slimniekiem, pats potē aizsargu bakas bērniem. Lundbergs 1827. Gadā savā ziņojumā no biržiem raksta, ka biržu draudzē nomiruši 50 bērni, ne no pašām masalām, bet pēc to pārciešanas. Baznīcā māca, kā kopt un izsargāt bērnus, kas saslimuši ar masalām, bet ļaudis šīs mācības neņem vērā, tamdēļ tik liela bērnu mirstība. Latviešu avīzē sniegtā biržu un salas draudžu statistikā par dažiem gadiem norādīts, cik bērniem aizsargu bakas potē mācītājs un cik ārsts. Tā piemēram, 1827. Gadā mācītājs potē 387 bērniem un ārsts 30.
Bažas par sērgām, to novēršanu un vispārēji jautājumi stipri nodarbina Lundbergu. Sērgu gadījumos Lundbergs latviešu avīzes slējās izstāsta savas bēdas un izsaka vēlējumus. Ja kaimiņu draudzē plosās baku sērga, tad savā ziņojumā Lundbergs aizrāda, ka brīži draudze no tās pasargāta ar aizsargu bakām, pamudinot arī citus ieviest aizsargu baku potēšanu. Statistikā par dzimstību un mirstību savā draudzē Lundbergs aizrāda, ka nedzīvi piedzimušiem bērniem cēlonis ir nepreiza palīdzības sniegšana dzemdēšanas brīdī. Noteiktu datu par to, kādā stāvoklī atrodas Biržu pašvaldības saimniecība Lundberga ienākšanas laikā Biržu draudzē, nevis devies atrast. Ap 1843. Gadu pagasta magazīnā atrodas 6500 pūru rudzu un 3000 pūru vasarāju labības un pašu kapitāls uzkrāts par 9000 rubļiem. Ar šīm rezervēm pagasta pašvaldība spēja sniegt pagasta iedzīvotājiem palīdzību 8 neglīgos gados no vietas. Tie ir no 1843. Līdz 1851. Gadam. Sevišķi nopelni pie pagasta pašvaldības darbības nostādīšanas pieder Biržu muižas rentniekam, virsleitnantam Rautenfeldam un pagasta vecākajam Jākabam Cinarskim. Rautenfelda laikā Biržu pagasta zemnieki no tukšiniekiem tiek pie turības. Viņš māca strādāt, apkopi baznīcu, gādā par skolām, sargā bāru mantu, noorganizē pagasta lādi. Zemnieki savā tēva mājās tagad var droši dzīvot. Pie jauniem zemnieku likumiem klāšoties labāk. Lūžas īpašniekiem, šinī gadījumā rentniekam, pieder pāraudzība par pagasta pašvaldības darbību. Bet faktiskie darba darītāji ir pagasta vecākais, priekšnieki, tiesneši un tie, kuriem šie nopelni patiesībā jāpieraksta. Mūžas īpašnieks neliek šķēršļus pagasta pašdarbībai. Faktiskais darītājs tomēr ir pagasta vecākais J. Cinarskis, kurš šajā amatā nostrādā 21 gadu un tiek ievēlēts no jauna 7 reizes. Lundbergs par Cinarski izsakās, ka viņš ir gādīgs, laipns un ļoti rūpējis par savu ļaužu labklājību. A. Līventāls šim nopelnu bagātiem darbiniekam velta dzejoli. Kā Rautenfelds, tā Cinarskis ienāk Biržos 1810. Gadā, tas ir 4 gadus pēc Lundberga. Aba šīs personas darbojas Lundberga garā un atrodas viņa iespaidā. Lundbergs ir izglītības veicinātājs. Viņš domā, ka paceļot cilvēku izglītības līmeni, tam rodas prasība pēc kulturālākiem dzīves apstākļiem. Viss viņa mūža darbs veltīts savas draudzes locekļu audzināšanā. Kā palīgs jaunatnes audzināšanā ir rakstnieks Ancis Līventals, kurš izpilda skolotāju un ķestara pienākumus Biržu un savas draudzēs, sākot no 1825. Gada. Pēc Lundberga iniciatīvas 1836. Gadā nodibinās 3 pagasta skolas un 2 meiteņu skolas Biržu un savas draudzēs, lai trūcīgajiem atvieglotu, kā viņš pats raksta, bērnu mācīšanu. Skolas nauda nav jāmaksā. Skolētāju algu un pārtiku saņem no draudzes lādes. Skolas iekārtu apgādā pagasts, bet grāmatas un rakstāmlietas skolēni paši. Nabadzīgajiem skolēniem grāmatas un rakstāmlietas sagādā skolas uzturētāji. Tas ir draudze un pagasts. Skolās māca lasīt, rakstīt, rēķināt. Meiteņu skolās vērbt, augst, šūt un citus saimniecības darbus. Par šīm skolām Lundbergs raksta, ka 2 ir pilnas ar skolniekiem, lai gan neviens nav spiests sūtīt bērnus skolā. Visas 5 skolas nemaksā vairāk par 60 rubļiem. Lai šādas skolas varētu ierīkot, jāgādā par skolotājiem. Biržos skolotāju netrūkst, jo par to sagatavošanu rūpējas Līventals. Lundbergs ar savām pagasta skolām grib padarīt izglītību pieejamu visiem draudzes locekļu bērniem. Savu draudžu statistika, kuru katru gadu ievieto latviešu avīzē, ziņo, cik no pirmajā reizē pie Dievgala pieņemtajiem tas ir iesvētītiem, prot lasīt labi, vidēji un slikti, un cik ir rakstīt pratēju. No šiem datiem redzams, ka ar katru gadu lasīt un rakstīt pratēju skaits pieaug, kas uzskatās par šīs skolas sistēmas panākumu. Galvenais Lundberga darbs tomēr ir sabiedriskā audzināšana, un te viņš savas draudzes locekļus apmeklē arī mājās.
Ap 1839. gadu biržos Lundbergs nodibina atturībnieku pulciņu, kura dalībnieki dod solījumu, ka nelietos degvīnu. Alus un vīna lietošanu toreiz neuzskata par solījumu pārkāpšanu, jo šo dzērienu lietošana nav tik pieņemta. Lundbergs dod padomus, kā uzkrāt līdzekļus pilsētas krājkasēs, nevis turēt naudu mājās. Panākumi ir redzami pēc gandrīz pusgadsimta. Pēc 50 gadiem aina draudzē ir iepriecinoša. Piedzērušies cilvēki ir reti redzami, kā mājās tāk rogā. Par bērnu audzināšanu rūpējas vecāki un skolotāji, kuri savu amatu pilda apzinīgi. Trūkst vēl gādības par slimniekiem. Arāju mājas ir prieks redzēt, kā no ārienes tā no iekšienes. Ēkas būvētas uz stipriem pamatiem. Ēkas ar skursteņiem, glāžu logiem, priekšnamiem un pagrabiem vairs nevar saskaitīt. Dažām ēkām ir pat trīs skursteņi – ierīkotas plītes, podu krāsnis, dēļu grīdas, īpašas istabas saimniekiem un saimniecēji. Daži ceļa vīri šādas mājas notur par mazām mužām. Meitas un sievas ģērbjas labāk. Vīri un puiši baznīcā nāk zābakos, meitas kurpēs. Ļaudis tērpjas glītos, pašaustos, krāsotos svārkos, bērni un meitas izskatās glītākas. Ar lozēšanu rekrūšu došana arī nav vairs tik bailīga kā agrāk. Kā atminas rakstnieks Jānis Grīns, kas dzimis 1890. Gadā Ziedu mājās, biržu pagasta skeletu sastāda ap 200 vecsaimniecību. To īpašniekiem maksā kronim nedēlu renti, ko atlaiž 1900. Gadā. Dzimtas savās mājās dzīvo pāri par 200 gadu. Vairums vecsaimnieku dzīvo izklaidus. Uztur kārtībā arī katrs savu lielceļa gabalu. Retāk ir kopās dzīvojošu ļaužu, piemēram, Miķelānos, Paraviršos, Leimaņos. Daudzas saimniecības saucas āres. Brīvāres, Ozolāres, Ķesterāres, Silāres, Lazdāres, Mežāres, Dešāres. Tas liecina, ka senlaikos šajās vietās meža vidū atradušies saimniecībai noderīgi klājumi. Jānis Grīns raksta – Gadsimta beigās, kā redzu savām acīm, strādā vecsaimnieki kopā ar ģimenēm. Bez viņiem ir arī pa 2-4 precēti kalpi ar sievām, kuri saņem lielāko algas daļu natūrā un ēd savu maizi. Ir kalpones gani. Kalps strādā saimnieku darbu augu gadu, viņa sieva vasarā nolīgto dienu skaitu. Kalpa materiālais stāvoklis atkarīgs no kalpa sievas izmanības un mākas. Parasti kalpiem ir prāvi bērnu pulciņi. Kalponiem algas mazas 17 līdz 23 rubļi. Gadsimta mijā zemnieku dzīvē sākas pārmaiņas. Ļaudis uzsāk racionālāku saimniekošanu. Parādās lauksaimniecības mašīnas. Tiek īpaši izcelta lokkopība. Strauji samazinās precētu kalpu derēšana. Vecsaimniecībā strādā pārsvarā vieninieki, puiši un kalpones. 1866. Gadā Krievijas ķeizariskā valdība izdod Baltijas pagastu likumu, kas pagastiem paredz diezgan lielu patstāvību. Līdz šim pagasti atradās stingrā muižas uzraudzībā. Nu drīkst iecelt savu valdīšanu. Pagasta valdi veido pagasta vecākais, skrīveris un runas vīri. Darbojas pagasta tiesa. Ierīko magazinu un pagasta lādi. Mūsdienīgā valodā runājot tiek izveidota pagasta nespējnieku apgādes programma. 19. Gadsimta 90. Gadu vidū skolās ievieš pastiprinātu krievu valodas mācīšanu. Pat starpbrīžos skolēniem jāsarunājas krieviski. Ja nē, tad skolēnam jānēsē kauna zīme, uz kuras krieviski rakstīts, es šodien runāju latviski. Tikai 1905. Gada revolūcijas laikā izvirza lozungu Visus priekšmetus mācīt tautas valodā. 19. Gadsimta otrajā pusē pēc Friča brīvzemnieka aicinājuma aizsākas plaša folkloras vākšana visā Latvijā. Tajā iesaistās arī Salas biržu un Sēlpils ļaudis. Pētniece Māra Vīksna ir apkopojusi datus par folkloras vākšanu Sēlijā. Tautas gara mantu apzināšanā Jaunjelgavas apriņķī veicas Sēlpils pagastam. Ar 13329 savāktajām dziesmām tas visā Latvijā ierindojas 6. Vietā. No senseniem laikiem Sēlpilī populāras ir dziesmas par ozoliem.
1905. Gada revolūcijas notikumi ieraksta dramatiskas lapuses biržu vēsturē. Pirmā masu sapulce notiek Leimaņu tīrumā. Plīvo sarkanie karogi. Skan cīņas lozungi. Nost caru! Ganībās sapulcējas ap 100 cilvēku. Partijas propagandists Grēviņš vēsta par 9. Janvāru norisēm Pēterburgā un par demonstrantu apšaušanu 13. Janvārī Rīgā. Skaidro partijas programmu un organizācijas principus. Rudenī biržos ievēl pagasta rīcības komiteju. Tā sastāvā ir arī divas sievietes – L. Zirnīte un M. Lācīte. Rīcības komiteja cenšas realizēt lēmumus, kas pieņemti delegātu kongresā Rīgā. 1905. Gada 16. Decembrī biržos iebrūk soda ekspedīcijas dragūnu nodaļa. Pa ceļam tie nošoja biržu muižas kalpa dēlu – LSDSP biedru Jāni Saldi. Dragūni sagrāva vairākus revolucionārus un aizved uz Eķengrāves muižu, kur notiek nežēlīga arestēto pēršana. Aizvesto vidū ir arī L. Zirnīte. Revolucionāri atkāpjas ar kaujām. Biržu apkaimē darbojas arī mežabrāļi. No Dignājas atnākušais mežabrālis Mednis Leimaņu krogā nošai kādu vietējo saimnieku, bet kādam citam nodedzina mājas. LSDSP gaismas organizācija atļauj viņam atsavināt biržu pagasta kasi, lai iegūtu naudu revolucionāru emigrācijai uz Ameriku. Kopā ar citiem mežabrāļiem Mednim izdodas operāciju izpildīt. Laikraksta cīņa 1906. Gada 17. Marta numurā ievietota informācija par šiem notikumiem. Ir teikts, ka februāra nogalē biržu pagasta iedzīvotāji sanest pagasta nama ģenerāla gubernatora uzlikto kontribūciju – 100 rubļus un 50 rubļu vietējam baronam par laustajiem telefona stabiem. Starp citu aplausti tikai 5 stabi. Naudu kārtīgi reģistrē, kvītē un noliek pagasta naudas skapī. Pie pagasta nama durvīm apsardzē nostāda 6 bruņotus sargus. Naktī bars bruņotu revolucionāru atbruņo sargus, paņem nolikto naudu un aizbēg. Par minētajiem notikumiem ir saglabājies konspekts no Jelgavas apgabalties prokurāra biedra apsūdzības raksta Jaunjelgavas apriņķa biržu pagasta rīcības komitejas lietā, kas datēts ar 1908. Gada 16. Augustu. Tajā sacīts, ka 1905. Gada decembrī Kurzemes gubeņas apriņķa biržu pagasta robežās līdz tam pastāvošās pagasta valdes un pagasta tiesas vietā tiek nodibināta tā saucamā rīcības komiteja, kuras sastāvā minēti 23 zemnieku vārdi. Viņu vidū ir arī Juris Ķēmenis, Jānis Mendijāns, brāļi Mikjāņi, Jānis Zombrāns un Jānis Grīns. Par komitejas priekšsēdētāju ievēlēts J. Ķēmenis. Atslēgas no pagasta tiesas kas uzticētas Jānim Grīnam. Komiteja nāk uz sēdēm, apspriež sabiedriskus jautājumus, izdod zemniekiem pases, izmaksā algas kalpotājiem, piešķir pabalstus nabagiem, uzliek nodokļus. Komiteja pastāv vairākas dienas. Sakarā ar soda ekspedīciju tā savu darbību izbeidz. Zemniekus apsūdz un nodod tiesāšanai apgabaltiesā. Dažiem no viņiem izdodas izbēgt. 5. Gada revolūcijas mēģinājums nenoveda pie gaidītās pašnoteikšanās. Tomēr pēc tā cara vara Latvijā sāka kļūt pielaidīgāka. Visā Krievijas impērijā tā bija sacelšanās par socialisma idejām, taču Latvijā tā ieguva arī spilgti nacionalistiskas iezīmes. Lai gan revolucionāri to vēl nenojauta, bija atlikuši tikai 10 gadi līdz tā laika lielākajam karam Eiropas vēsturē. Karš atnesa jaunu postu Latvijas teritorijai, taču tajā pašā laikā ļāva pirmo reizi izveidoties Latvijas valstī. Bet par to kādā citā reizē. Šajā kanālā apskatu dažādas ar vēsturi, valodniecību un sabiedriskajiem procesiem saistītas tēmas. Atstāšu komentāros norādes uz līdzīga rakstura raidījumiem. Ja tevi tas interesē, iesaku abonēt šo kanālu un apskatīties citus ierakstus tajā. Labprāt dzirdētu arī tavu viedokli par raidījumos apskatītajām tēmām. Ar to arī vēlos atvadīties līdz nākamajam raidījumam. Visu labu!